šai sižetā jūs uzzināsiet mazliet par notiekošo Dobeles novada pašvaldības politikā pagājušajā janvārī un decembrī. Tātad pagājušajos divos mēnešos. Vispirms, ka man, protams, jāatvainojas, ka aptuveni nedēļu es biju pazudis, bez nekādas vēsts pārtraucu ierasto dienišķās publicēšanas ritmu un iemesls tam bija izdegšana. Jā, nu, bija mazliet varbūt pa daudz stres, mazliet pa daudz slodze un sagurums un nu, gribējās vienkārši atpūsties. Un bija arī tādas izmaiņas, ka nu, tagad sāku lietot jaunu datoru un tur virsū ir Linux Mint. Līdz šim es lietoju Windows 10 un nu, tur tas praņēma, protams, arī enerģiju. Papildus tam vēl man tur bija jākrāmējis ar to MTGOX tiesvedību, jo tur kaut kādi bitcoini vēl, nu, man kādreiz nokūpēja un tur, nu, tur tokijas tiesām kaut kādi papīri tur jāiesniedz un tā tālāk, ka to bija jāņemās. Jā, un arī Minecraft, datorspēle Minecraft es samērā daudz spēlēju, bet kas notika tātad saistībā ar to Dobeles novada pašvaldību līdz šim. Nu, līdz šim ir bijušas vairākas ārkārtas sēdes. Tātad jau decembra sākumā bija tā sēde, kad faktiski izveidojās tāda tā kā korupcijas koalīcija, kur oficiāli tā nav atzīta, bet nu, faktiski viņa eksistē. Jo, nu, Laimiņš tika ievēlēts pa vietnieku, priekšādātāju vietnieku. Dobeles novada pašvaldībā. Un, nu, priekšādātājs un viņa vietnieki galā ir komanda, viņi strādā kopā, ja? Ja priekšādātājs kaut kādu iemeslu dēļ nevar, tad priekšādātāju vietnieks viņu aizvieto. Un tam aizvietojumam, nu, protams, nevajadzētu būt fundamentāli savādākam nekā tam priekšniekam. Un Gorsks jau pats ar to bija ļoti apmierināts un, nu, faktiski visi vienbalsīgi. Tur viņu iebalsoja un kopš tā laika pastāv koalīcija. Jā, nu, tad 9. Decembrī bija vēl viena ārkārtas sēde. Viņam kaut kā patīk ļoti ar tām ārkārtas sēdēm ņemties. Un atbilstoši lēmumu nosacījumiem, tika izveidot konkursa komisija piecu konkursa komisijas locekļu sastāvā. Tātad komisijas priekšsēdētājs, domas priekšsēdētājs Ivars Gorskis un attiecīgi komisijas locekļi, domas priekšsēdētāja vietnieki Gunts Safranovičs, Edgars Laimiņš, atbildīgās komitejas vadītājs Viesturs Reinfelds, kā arī pašvaldības izpilddirektors Agris Vilks. Paldies un veiksmi. Paldies. Paldies. Vēl kādi jautājumi? Lūdzu. Arī nedrīzāk kā jautājums, bet manuprāt, es mazliet par Līnu gribēju pateikt to, ka man ir paties prieks, kā jau es esmu teicis, tevi pazīt, jo es esmu redzējis un izjutis to, kādu, ar kādu darbu mīlestību tu esi ieguldījis sevi Tērvetes novadā. Un kā tu pati teici, un kā es arī to esmu piedzīvojis pie sevis, ir tas, ka, teiksim tā, par tevi darbi runā, nu tā kā, un tas ir, manuprāt, lielākais novērtējums. 29. man liekas, decembrī bija tad viena regulārā sēde, un janvāra sākumā bija vēl viena ārkārtas sēde. Lielākajā daļā balsojumu ir novērojams tiešām tāds koalīcijas gars, tāds koalīcijas noskaņojums, jo, nu, visi balso par, neviens neatturs, neviens nav pret, bet ir mazliet izmaiņas salīdzinot ar iepriekšējo periodu, jo ir tādi daži dumpinieki. Tāds visizteiktākais dumpinieks ir Māris Feldmans. Viņš šatad tomēr dažās lietās balso pret. Jā, piemēram, nu, tur bija tāda lieta par tājiem pagasta vadītājiem.
tā ideja bija tur iecelt dažādas pagasta vadītājas. Un tur Feldmans tiešām balsoja vairākas reizes pret. Šad tad arī Edgars Gaigals sadumpojas un balso pret. Un šad tad arī vēl kāds cits. Varam pāriet pie nākošās pārvaldes, tātad Dobeles pagasta pārvalde. Lūdzu, Daci vārds tev. Jā, esiet sveicināti cienījamā dome. Esmu Daci Šornika. Tad es labprāt atbildētu jūsu jautājumu. Jā, paldies, paldies, Daci. Lūdzu, kādi jautājumi Dacei? Kāds vēlas izteikties? Es domāju, ka Dacia vien nosaucot to ciparu, cik ilgi viņa strādā pašvaldība, manuprāt, tas ir pārliecinoši tam, ka viņa ļoti, ļoti labi zina gan iedzīvotā vajadzības, gan tas, kas tur ir vajadzīgs. Protams, vienmēr un visur es varu pateikt, ka atduramies, protams, pret finanšu resursu pieejamību, bet tas, kas tur ir izdarīts plānveidīgi, un es domāju, ka mēs varam arī tevi apsveikt ar vienu otru ļoti labi paveiktā. Tā kā. Aicinu balsot par Daci. Paldies. Paldies, Andrei. Paldies, Daci. Varam pāriet pie nākošās pārvaldes. Jā, bet nu tā visbiežāk tomēr Māris Feldmans balso pret. Un nu, te jāatzīst, ka viņš neizskaidro savus lēmumus. No tiem protokoliem nav īsti izzināms, kādi ir tie Feldmaņa iebildumi pret tiem ierosinājumiem. Kāpēc tieši viņš balso pret? Un viņš to arī neizskaidro pats savā Facebook lapā. Ja nu varbūt ir sazvērstība pret Feldmani, tur tomēr kaut kā, nu, bija taču tas Dobelgeits un tā. Un varbūt tur tiešām viņš, kā lai saka, tiek apspiests un viņa iebildumu protokolā netiek piefiksēta, bet, nu, ja tā būtu, viņš varētu savā Facebook lapā dažādos formātos izteikties. Un viņš savā Facebook lapā tur arī dalas ar saturu ar Sandi Ģirģēnu, kurš mums ilgu laiku bija iekšētu ministrs. Nu, ne ilgu, bet, nu, vismaz kāds pāris gadus. Un ir pat arī bilde, kur viņš ar to Ģirģēnu pie tā brīvības pieminekļa svētku dienā kopā. Tā kā nevarētu teikt, ka viņš to savu Facebook lapu neizmanto kā komunikācijas mediju. Ja? Un, nu, tad vēl bija tāds notikums pa to izmaksu izmainīšanu. Kaut kā pusdienas skolāniem maksāja šim eiro 42, un tagad tā maksa tika kaut kā izmainīta uz eiro 50. Nu, ņemot vērā vispārējo inflāciju valstī, tādas izmaiņas ir grūti kritizēt, bet tur arī Feldmans balsoja pret. Un, nu, ir grūti saprast, kāpēc viņš tajās debatēs nepiedalījās. Un tur ir pat vesels saraksts redzams cilvēkiem, kur tur tiešām tur uzdeva jautājumus un komentēja to visu. Feldmaņa vārdu tur neatradīsiet. Vienkārši viņš beigās nobalsoja pret. Tā kā kāda jēga viņam tā darīt, es nesaprotu. Kāpēc kaut kāds tur Gaigals vai kāds cits reizēm īsti pretī balsos, arī nevar saprast, jo viņš taču dienas beigās, ja, atbalsta to komandu. Gan Feldmans atbalsta komandu, gan Gaigals, gan arī citi, kuri šādā tomēr balso pret vienu otru lēmumu. Ja, viņi atbalsta, viņi taču ievēlēja vietniek, viņi taču ievēlēja laimiņu. Tas paskaidrojums bija, nu, ka laimiņš iepriekš esot jau bijis priekšādātājā vietnieks. Nu, pēc tās loģikas varēja arī, ziniet, Gaigali ievēlēt. Priekšādātāji, nu viņš arī bija priekš, nu kāpēc ne, ja jau tā ir tāda, nu, pilnvērtīga, kā lai saka, attaisnošanās, ja tas ir pilnvērtīgs paskaidrojums, tad jau vispār, kāpēc mums vajag tagadās kaut kādu Gorski un Safranoviču, ja jau tas ir kvalitātes kaut kāds rādītājs, ka
cilvēks ir jau iepriekš pāris mēnešus strādājis tur pa priekšsēdētāju vai priekšsēdētāju vietnieku, jā, nu tad, nu, nav loģiski, nav loģiski. Tā kā, nu, tur ir tāds fars. Tāds fars, es godīgi teikšu. Un, nu, korupcijas koalīcija faktiski vada. Novada. Tur ir melnā nauda, tur ir ļoti daudz mahinācijas, ļoti daudz negācijas, arī daudz iedzīvotāju apčakarēšana. To, nu, nevar noliekt. Un, nu, neizskaidro viņu savu lēmumus. Neizskaidro. Un arī tie video sižeti, kā viņi nebija, tā viņi nav, kaut arī oktobrī jau soli. Paldies, ka skatījāties!